Izeju ārā, man ieliek cietumā, es saku, kāpēc tā? Viņš saka, tu tāpat nesapratīsi. Es saku, nē, tu tāpat nesapratīsi. Viņš saka, ko nesapratīšu? Es saku, redzi, es teicu. Viņš tur vēl kaut ko saka, bet es jau vairs neklausos. Skatos 2020. Gads stūrī sēž. Es saku, hā, par ko tevi iesēdināju? Viņš saka, ā, es tur vēl uz beigām paspēju uzspridzināt māju Agenskalnā. Es saku, vau, tu gan dod. Viņš saka, jā, man nodirs, es izdomāju, labi, pogs, būšu arī slikts. Kā saka, ja kurpa dar, tad velc. Hā, hā. Pastos savām kurpēm, domāju, bļa, man jau sen spiež novelk uzvelk kristāli dzidro kurpīti. O, der, atapos pliks jaunajā gadā. Apsveicu, lai mums kurpes nespiežu.